Es numuriņu. Kā? Var jūt gultā? Nu, ķīropots jau strādā un pēc pusstundas viss būs kārtībā. Nu, un tu pusstundu lasīji žurnālu? Nu, es ne tikai lasu, es viņu arī uzmanu. Priekš kam? Nu, tik smalks, nu, ka kaut kas nenotiek. Neizbeidz, nu, tu ļoti labi zini, ka viņš nav jāuzmana, nu. Tagad veļas mašīna veļu mazgā, tu ar klāt stāvi. Nu, labi, tu, labi. Tu pa to laiku, kamēr īrobots strādā, tu vari blakus numuriņā veļu nomainīt. Labi, labi, es jau tikai uz mirkli atlaidos, es kājas atpūtinātu. Bet kā es tagad varu zināt, kad pusstunda ir pagājusi? Nu, man tak uz rokas pulksteņa nav. Zinta, nu, bet vestibilā ir pulkstenis, un starp citu tas tavs īrobots labāk par tevi zina, cik ilgi viņam tam istabi jātīra. Nu, jā, bet vai ir labi viņu tā atstāt? Zinta, vai tu rinksies, ej strādā! Tas īrobots ir nopirns, lai ātrāk darbs iet uz priekšu, nevis lai tu varētu gulšņāt un līdz vakaram numuriņos gultas veļu vārt. Iepīkties tikai, un tu dabūsi nāzribās. Mieru, es netaisos iejaukties. Vien skaņa un viss saprat. Zenta, vai tu vienreiz iesi? Uz mani istabu. Kas jums slikti? Leo! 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 Kas tev, Leo? Kas tu man palīdzi? Kāpēc tu man paslēpi? Man tie dviņi brāļi ir vo. Skaidrs tev ir? Kurš no viņiem tur koridorā guļa? Feliks vai Leons? Feliks un dviņi brāļi? Es zināju. Nē, par brāļiem neko, nē. Labi. Kas viņiem bija mūrā? Kāda šķirba? Šķirba tā, ka viens staigā strīpainā jūrnieka kreklā, bet otrs ne. Bija strīpains kreklis. Nu? Es neredzēju. Redzu, šo muguls dūrī vien. Es neredzēju. Sāp? Sāp? Bet tu neuztraucies. Nu, pratams, bruņrupiši stāt. Cik ilgi jāiet līdz vietu un apakaļ, lai paņemtu aptiesību? Man jau atnāks. Notiek tie ar krustmāti runājas. Atrads īsto brīdi, lai runātos. Да она его как только видит, она... Леон, поешь это, Леон, хочешь из этого? Лишь бы он с ней посидел. Дюс, ну капец так. Слушай, а ты думал, какими мы будем, когда состаримся? Тоже будем сидеть, ворчать. Внучек, не уходи, посиди со мной, расскажи мне что-нибудь. Да что? Что тебе? Дай спать. Ты уверен? Он верно. Smaidīt nedrīkst. Vikiņa, es drīkstu kaut ko pajautāt. Ko tad? Man liekas, ka tu gāji pie Donalda izstāstīt par gaidāmo bērniņu. Jums izdevās aprunāties? Mīlas kundze, lūdzu, nerunāsim par to. Es negribu citādi atkal sāku šaudāt. Man vēl visa diena priekšā. Nu, tā ne... Piedod, piedod. Es jau neaizzinu kārības. Piedod man. Ui! Kā man tā mata šodien sakrīt uz nerviem, ja jūs tikai zinātu? Un ko te jūs abas divas tā kā sīpols būtu mizojušas? Atkal par to pašu Donātu runājāt, vai ne? Nē. Mēs runājām par manu augšējo kaimiņu, par mūsu augšējo kaimiņu, par Ozīšu kungu. Nu, nu. Nu, es šorīt pie viņa iegāju, un viņš man pateica, ka viņš neko nemaksās par to apludināto dzīvokli. Paga, kā tā? Nu kā, nu viņam nav ko maksāt, viņam ir tikai pensija. Nu, bet lai viņš maksā no tās pensijas, lai katru mēnesi viņš maksā tik, cik viņš var. Viņš nevar no pensijas neko samaksāt. Bet vai tad dzīvoklis nebija apdrošināts? Vai, kāds te mums zemtās algas ir? Divi bērni jālaiž skolā. Tādas ekstras mēs nevaram atļauties. Nu, bet tā jau nav nekāda ekstra. Tas ir absolūtākais standarts. Manai vecākiem ir lauku māja un viņi katru gadu apdrošināja. Un tā summa nemaz nav liela, bet toties drošības sajūta ir, ka nekas tur nenotiks. Vai jau pašiem sava māja, tad jau neviens no augšas noplūdināt nevar. Nu, bet cits kaut kas var atgadīties. Es nezinu, zibens iespēja, kāds koks uzskatīs virsū vai nedod Dievs ugunsgrēks. Nu, ja kontā ir summas, protams, pamatīgas, tad vēl nekas, bet ja nekā tur nav, nu tad... Redz tam, Aivaram taču arī tā viesnīca izdega. Un viņam tie apdrošinātāji viss izmaksāja. Kā to firmu sauc, neatceries? Paga. Nu, Sezam laikam. Zin,
neko. Es iešu aprunāties ar Aivaru. Jā, es uzmīt. Jā, jā, jā. Es un tu uzmīt. Tagad iesi, nelēmi jau notikusi, tagad iesi pie Aivara aprunāties. Tas ir tāpēc, lai mēs otrreiz neiesēstos tādā peļķē. Es aiznesīšu Aivaram plācmaizītes un pie viena aprunāšos. Nav, kas ir te? Ministra, celies augšā. Lūdzu, lūdzu. Tas varbūt mēs nav Felix. Iespējams, tu būsi sadūrs nepareizos. Oh, fuck! Oh. Kā es tur gribēju viņu var? Strādi mani sinu. Vecenus nevarētu sadalīt rīt. Brauc man augumā. Klausies, nu tu liņa nāzi. Atvainojas rokas nevijās par rokai. Žaunis aizver. Es tu liņa iziešu ārā koridorā, un es noskairošu, kur tu esi sadūrs. Tu nevies? Pie kur tu neies? Pats iesi. Lūdzu, durs vaļā. Neviens nekur neiesaprati. Un es vēl padomāšu, ko ar tevi iesākt. Vaidies, ka es tev varētu nodot. Jā, es to nedarīšu, tu saproti. Kāpēc, lai es tev ticētu? Es tev nepazīstu, es tev vispār pirmoreiz redzu. Iepazīsimies. Aizvien mutē. Kas tev esi viņa? Jā, nu, lūd! Kas notic? Tomek, Tomek, zvani ātri, ja lūd! Lūd, ātri, zvani ātri, ja! Kur tas ir? Leons vai Felix? Leons ir Leons, lūd! Sastrādājām tādu muļķīnu. Redz, pa to apdrošināšanu vajadzēja domāt jau mazliet agrāk. Es, piemēram, esmu sēsam klients. Un zini, viņi nav dārgi. Toreiz, kad mums te gadījās tā uguns nelaime. Jā. Viņi ļoti ātri operatīvi iztaisīja aprēķins un pie pirmās izdevības ieskaitīja man to kompensāciju. Nu, un cik te man būtu jāmaksā pa tādu trīs starp dzīvokli? Jā, nu to mēs tev tādu nezinu pateikt, bet ziko, mēs varam paskatīties internetā. Vai es tik laipns? Jā. Jā. Nu, kā tad jūs ar Zenci tagad domājat tikt galā? Es nezinu. Nu, iegadījumā, kas es jau kādu summiņu varu aizdot? Nē, tikai tad, ja viss strikt trūkst, man nepatīk dzīvot parādu. Nu, labi, es tik neuzbāžos, es vienkārši, nu, es būtu priecīgs palīdzēt. Nā, redzi, kur ir sezam? Jā. O, paskat, viņiem patreiz ir jauns piedāvājums standarta dzīvokļa. O, nu, cik te viņi prasa? Par vienu istabu dzīvokli 20 latu. Jā. Ne, par divi istabu 25 latu. Ne, par trīs istabu? O, tikai 35 lati. O. Tikai, nu kur te, lai mēs ņemam katru mēnesi liekas 35 lats? Nu, tak ne jau mēnesī, gadā. Gadā? Nu, kā tad? Pagad, tad tas iznāk mēnesī, kā 3 lats tikai, ko? Kā tad, nu, lats par istabu. Ew, tad taču tas varētu iet caur. Pag, nu, tu neēdīsi nevien to plācmaizim, tu ied, nu. Ko tu mani te gribi ar tām plācmaizim korumpēt? Tu man jānes atpakaļ tagad. Oi, tu traks, nu skaidrs, ka ne, nu tik šur. Lūdzu. Bet tad tu pati arī. Es esmu aptētas, es tu teicu. Paga. Es gribu zināt, kas tur ir iekšā. Pedro. Tā vējā. Nu, re, pāviem sadiktoriem vairs neziņo. Nu, vienalga, paliek interesanti. Kur vien mēs cilvēks tik ilgi blandīties? Zinām, ja mēs gaidām, vai ne? Ladne. Nav taču nekas nopietnas sikums. Tāds sikums, ne? Viņa var te būt tāds sikums vienā sekundē, kur turpinām, okay? Nu, beidz. Man nepatika, ka tu
Paliec. Tik ļauns. Es ļaun. Tu man ļaunis, redzi? Tu man ļaunis? Negribu. Tad to. Līdz cikiem tad tas sezams strādā? Es nezinu, droši vien tā kā jau visi no 9 līdz 6. Nu tad es rīt pusdienas laikā ieskriešu tur. Nu, pareiz darīs. Vai cik labi, ka ir kāds cilvēks, kas tev grūtā brīdī palīdz. Nu, man jau var prieks, ka es varu kādam palīdzēt. Nu, zinu, tu jau no tā runāji, ka tev nebūtu nevienu tū cilvēku. Jā, un kur tam man tie tūje cilvēki ir? Nu, kā Mārtiņa, Pieviņa, viss tepat blaks. Nesen Oto es redzēju. Jā, Oto bija viesnīcā, kad? Pāris dienas atpakaļ, es viņu redzēju viesnīcā, bet viņš pie tevis neienāca. Nē, neienāca, ne, un zvanījis arī nav no jau kāds 2-3 nedēļas. Redzīt, kā paša dēls un tomēr tā kā svešs cilvēks. Tāds tūs svešinieks. Zini, es tev vairs nepazīstu. Es šausmīgi izskatos. Nē. Zini, pa to Oto tu pārspīlē. Nu, kāds viņš svešinieks? Nu, viņš aizbrauc uz Angliju, dzīvoja tavā fermā. Jā, tur mums negāja slikti. Nu, kā tad viņš mīl arī tavu mazmeitiņu, sauc viņu par mazo Māršeli? Redz, ja man ar Oto būtu tāds kontakts, ka viņam ar Ieviņu, tad jau es nečīkstētu. Nu, ja nav jau nekāds brīnums, tu taču viņu pirmoreiz satika, ka viņam jau bija pārpa 30 gadiem. Nevarētu jau teikt, ka mums tās attiecības būtu sliktas. Mēs saprotam, mēs tīri labi, redz, kad šahu partiju uzraujam un tāpat papļāpājam par kādam vispārīgām lietām, par politiku, par sportu, bet tādu īstu cilvēcisku siltumu jau nav. Bet tu piezvani viņam, uzaicini ciemos. Zini, man negribas uzbāsties. Nu, redz, tev negribas uzbāsties, un viņš atkal domā, ka viņam negribas uzbāsties. Nē, tā ir, nu tas nav. Tas, nu viņš ir tāds, nu tāds vienpats. Nu, viņš ir pieradis pats iet darīt visu, ko viņš grib ar citiem nerēķināties. Viņš tagad tāds kaķis, kurš dzīvo kā pašam patīk. Nu, bet viņš ir bērnu namā uzaugs. Viens pats bez ģimenes. Nē, es tavā vietā piezvanīju citādi. Viņš gaida tavu zvanu, tu gaida viņa zvanu un tā paiet. Jā, un tā dzīvīt paiet. Jā, tā paiet. Gaidot. Jā. Nu, tad domā pats tagad, ko darīt. Milde, es domāju, un es ļoti cīši domāju. Nu, ko tu domā? Par vēl vienu plāts maizi. Vai, man prieks, ka tev gads. Lūdzu, tikšu. Lūdzu, sukā tik iekšā. Aizmirst par to sodo pārīt, lai tā Marta iet un Dojons vispār, lai iet. Tāpēc, ka viņš tā nocēla Elza? Tā Elza man nemīlēja. Tas šķiet. Tu gan viņu mīlēji. Jā. Labi, ka viņa aizbrauc. Citādi es nevarētu šeit vispār dzīvot. Un gal beigās. Satikšu Marta ar Leo, es godavērts viņu uz acis pateikšu, ka viņa man ir te. Skaidrs? Jā, bet to viņiem nekādīja. Nomierinies, tā es mēs. Nu, kas tu notiek? Veikts nav. Ātri aizved. Es domāju, ka atkačos. Klausies, tā kur tad es to Feliksu vai to otru? Kāda starpība? Veikts, taču nav. Nu, kā ir starpība? Man tas strīpainais ir vajadzīgs. Tas otrs var staigāt. A, te mūsu intereses nesakrīt. Man pie pakaļas tas strīpainais. Man ir jānovāc. Leons. Tā ir tava problēma? Nē, tā ir tava problēma. Ja Leons neatstieps kājas slimnīcā, tad tu viņu novāksi. Tikko kā viņš nāk ārā no slimnīcas. Ko? To, ko dzirdēji.
Iesāktais ir jāpabeidz. Līdzīgs varēja notikt mūsu viesnīca un skaidrā dienas laikā. Mieriņi ir jāprasa, lai pie augas pieliek. Ja šitādi apstākļi, ja ik vienā brīdī tev kāds var piezakties un ietriekt nazi, ko? Jā, un kam vēl daktarim, jā? Nu, nu, ko viņš sliktu dara? Viņš ārstē cilvēks, labs cilvēks. Un nerunā, un labajam cilvēkam viņam arī ienaidnieku pietiek. Nu, tas pats Aleksis. Nu, izrādās. Nu, un tad tā Marta Stanta Solveig, viņa arī uz Leonu griez sopus. Aleks, nevar būt viņš slimnīcā, jā? Un tā Marta Stanta, nu, tu saproti, sieviete nevar tik dziļi ietriekt nazi mugurā. Kā tad tu zini, kā viņam ir ietriekts? Tāpēc, ka es zinu, kā daktiri ārsti, kad es runāju. Viņš saka, tu, nu, ietriekts nazis līdz palanku, saproti. Cerams, ka vēl būs putras strēbē. Es nezinu, lai Dievi viņš dod, zini. Bet tad, kad nesaprom, tā šausmīgi vārs ar šļorgans izskatījās. Ko? Zini, es tagad tādu mitru ļerpatiņu. Ko? Ko, jo, ko? Kāpēc man es galinātu kaut kādu Leonu? Es to tipu nemaz nepazīstu. Es viņu pazīstu. Matas ir pie pakaļas. Tu to darīsi. Kas nu, galīgi? Es izkūkoju prātu. Zini, draudziņ, ko es ar tevi izdarīšu, ja tu man neklausīsi. Vispirms es tavus pautus atraušu. Pēc tam policijā nodošu. Mani vai manus pautus? Es runāju.